Kasta, te ir atradusi. Kaut kas tev vajag nožužināja. Kaut kā tā kā irsis. Labi, tagad nesīsim bitītes uz siltumnīcu. Uz siltumnīcu ejam. Un iesim cauri ābolu tepiķim. Lietus. Lietus mums ir pa daudz. Bet vai tad kāda vaina? Cauri ābolu tepiķim iesim. Paskatieties, kāda izšķietība. Šitie saldie cukuriņi. Vesels tepiķis. Un neviens šodien nav šeit, kas viņam būtu kam būtu laiks viņš savākt. Nu gan jau uztaisīšu kādu cukuriņu sulu. Bet zari reku nolūzuši. Dzidrajiem. Nu tā tie korporācija gabalu lūzīs nost, kas nestrādās pamatiedzīvotājiem pilsoņu labā. Tā viņi lūzīs nost, lai top. Tā. Te ir mūsu saules puķis. Redzi, cik skaisti izlītušas. Šitā galva noliekusi skaistu lītu. Briest pilna ar sēklām. To bitītes arī aprūpē. Šitam būs jāliek virsū plēvi. Un šitie rūtiņai ļoti garšo. Tie viņas mīļie kolrābīši. Kādi līvanīši. Tā, tagad līdīsim iekšā. Ar bitēm iekšā iesim te. Bet es vēl netaisīšu vaļā, jo jāiztais citā siltumnīca, lai viņas neaizmūk uzreiz. Ko? O, tas īsti nezinu. Taisīt citā siltumnīca vai netaisīt? Nu, redz, tur viena bite pati ir ielītusi. Viena tur ir jau. Es taisīšu citā, es domāju. Ka viņas neaizmūk prom no šajiem. Tomēr četras bistas ir gan daudz var izdarīt. Ar bitēm tie ir pašāk. Viens gals ir ciet. Un otrs. Es nezinu, varbūt, ka viena atstāt vaļā. Jo redz, tās puķītes mums ir. Bet kas mums nav? Mums nav. Kas aizmetina? Atputeksnē tos gurķēnus. Tādi smuki gurķēni būs. Bet tie nu ir aizmetušies tikai nedaudzi. Jo nav kas atputekšņo. Tā kā es taisu ciet vispār te. Otru galu arī. Un tās bites mums neaizmūk. Tomātiņi tie ir brangi. Ko nu? Laistīti ne pa jokam. Jo. Tā, viši. Tā, nu kur tās manas bites ir? Reku gurķēnus aizmeties. Tās ir aizmeties, bet pārējie. Reku viens aizmeties. Un fiskālīši. Tiem ir kulītes. Uzaugušas, tur pautiņu vēlmēr. Ai,
šī te mums ir jāparavē. Tā. Un tagad mēs attaisīsim vaļā. Bišu burka. Tā nav medus burka, tā ir bišu burka. Kur ir trīs bitītes. Vienu es redzēju, ka vismaz ir siltumnīcā. Nu, nāku ārā. Tā kā te nu siltumnīcā tagad ir vismaz skaidrs zināms četras bites iekšā. Un visādi. Visādas augļu mušas. Bet četras bites te ir jau. Šitās ieslodzītās divas. Viena jau aizlaidās. Šitās vēl nav drošas izlīgst ārā. Nāku, nāku. Būs jau labi jums te. Fiskālīši. Kas man te žužina? Reku tā viena. Viena, kas pati šeit bija iekāpusi. Viņa vēl kājas nav pilna zaputekšņiem, tā kā cerams, ka viņa vēl te pazumināsies ar gurķīšiem. Labi? Nē, prom. Paņemies ar tomātiem un gurķiem lūdzu. Sarunāsim. Ko šīs vēl domīgi? Galīgi apstūbušas. Nobijušās, vai? Un nāk tārā, nu. Jā, izkratu, vai? Izkratīju vienu. Ko otru vēl tur sēž apakšā. Nu, nāc ārā. Nē, tā otra nemaz nekritās ārā. Labi, lai sēž. Atkopjos. Labi, četras bites. Un pārāk daudz tomātu. Nu, šitādas mušas jau tur neko nepadarīs. Un pārāk daudz gurķu. Nu, jā, tur jau vēl ir arī čilīši. Čilīši, tur arī ir. Tur ir daudz čilīši. Bet tie vēl nezied. Īsti. Labi, es jūs atstāju ar četrām bitēm. Piekā.